Latvija, protams, ir gandrīz vai dziesmu svētu korī kliedz, ka mēs arī varam visu čempionātu rīkot. Protams, premjeras Kariņš ir teicis, kur nauda, un tad ir interesantais stāsts, nu paklausieties. Ja jūs esat starptautiskā hokeja federācija, jums par šo laiku nauda ir gājusi tikai mazumā, jo atgādin, ka pagājušais pasaules čempionāts nenotika. Un jūs tagad domājat, ko darīt, ja? Jums pirmā doma ir, kā izterēt pēc iespējas vairāk naudas, protams, ka nē, jūs skatāties, nu ko var dāņi piedāvāt, ko slavāt. Ko latvieši. Ja latvieši saka, un to viņi saka, dodiet naudu, un mēs uztaisīsim, tad starptautiskā hokeja federācija, kā jebkurš tirgotājs, teiks, paga, ok, bet ja dāņi mums neprasa naudu, ja slovāki mums neprasa, nu nav teicis, ka neprasa, bet piemēram, ja, skaidrs, ka viņi izvēlēsies to stāstu, kurš izmaksās viņiem vislētāk. Taču kas interesanti, šobrīd parādās publiskajā telpā stāsts Latvijas publiskajā telpā, ka starptautiskā hokeja federācija došot Latvijai 10,5 miljonus. Kaut kād mistiska aprēķina. Protams, ka šo virza Latvijas hokeja federācija, un te ir stāsts par to, kā teik, apstrādāt politiķi. Un skaidrs, ka šis lēmums sportiskajā ziņā mums, jā, kāpēc mēs nevarētu sarīkot? Mēs varam sarīkot šo čempionātu kā pilsēta, kā valsts. Organizatoriskajā ziņā mēs nekad neesam neko piemānījuši vai pievīluši. Taču tajā pašā laikā Kariņa atgādinājums, kurš par to maksās, ir pietiekam aktuāls. Un tas, ka politiķi šo visu kārtos vai kaut kādā mērā ar ļoti korumptīvām pazīmēm to visu grib sakārtot, lai atvēlēs budžetā, iezīmēs budžetā kaut ko un tad jau apmaksās. Neviens tur gaļas līdz nedziedājas. Tagad Latvijas hokeja federācija tā viltīgi izspēlējusi stāstu, ka ir no starptautiskās federācijas kamanās tiek vēsta 10,5 miljonu, un mums ir tikai 3 miljoni jāpiemaksā. No kurienes tāda cipara, tas lai ir viņa ziņā, bet skaidrs, ka tas, tā lielā kombinācija un Ostapu Benderu teiksim, tā rinda ir sastājusies, un tur mēs redzēsim gan partiju negausību, gan redzēsim arī Latvijas hokeja federācijas cilvēku, teiksim tā, Nu, tā ir kaut kādā mērā tāda bezsaimnieciskums, jo šajos apstākļos patiešām gribētos, lai vismaz mēs grupturnīru kārtīgi uztaisam, bet nu labi, ja redzam, ka nauda var pakampt, tad visi tie personāži, kas šobrīd atrodas ar hokeja federāciju, viņi to ir arī agrāk darījuši. Tāpēc nepārmetīsim viņiem, ka viņiem domāšanas veids ir tieši tāds, ja? Ja var pakampt, kāpēc nē? Kampjam. Un attiecīgi politiķi, nu tie jau ir rūdīt kampē. Ļoti jautrs stāsts būs, ja tuvāko nedēļu laikā mēs redzēsim vēl ļoti daudz dažādu paziņojumu. Turklāt jāatgādina, ka tas, ko es pieminēju par pilmēnesi, tas tikai sāksies šajā nedēļā. Līdz ar to, nu to vēl mēs ieraudzīsim. Citi pie čempionāta rīkošanas neraujās, jo šis vai gaidāmais pavasaris solās būt viens no tiem, nu sauksim to tā, negribētākais pasaules čempionāts Latvijas, ne tikai Latvijas, pasaules hokeja vēsturē, tāpēc, ka pirmkārt ir Covid, un tas ietekmē, otrkārt Covid atstarojas uz Nacionālo hokeja līgu, tur sezona vēl nav skaidrs, vai būs vai nebūs, bet nekādu spēlētāju migrāciju pāri okeanam, nu, piemēram, no Ziemeļamerikas, lai atskriet uz pasaules čempionātu, izbaudīt skaisto Rīgu. Kādu skaisto Rīgu? Tur taču būs burbuls. Viņi varēs tikai sēdēt autobusos, gulēt viesnīcās un spēlēt hoķi tur labi bez skatītājiem. Tādā gadījumā neviens neraujas šādas čempionātas rīkot, un izmaksas attiecīgi pieaug tiem, kam ir rīkošanas tiesības nododas, jo organizē jau starptautiskā hokeja federācija, bet rīko un rēķinu šajā balītē apmaksā konkrēta valsts. Tas ir Latvija. Ja sanāk tā, ka Latvijai tiks iedots viss čempionāts, un kāpēc ne? Ja es būtu Fāzels, tas, kurš Starptautiskās hokeja federācijas prezidents, es padomātu, lai viņi rīko, lai viņi ņemās. Jā, mums būs televīzijas tiesības, biļetes tur nevarēs notirgot, līdz ar to, pēc kā mums tās galvas sāpes. Un attiecīgi, gan jau Latvija uzprasīsies uz tādu grābekli, ne jau pirmo reizi, atgādina, ka iepriekšā reize, kad rīkojam pasaules hokeja čempionātu, tas bija liels izaicinājums, tur Kiros Lipmans žonglēja ar dažādiem Ar dažādiem priekšmetiem, sākot ar paļiem un beidzot ar tablo, ja, kurš aizmirs ir atgādinājuši, ka viss aizsākās tik trauksmaini, ka beidzās ar to, ka viena celtniecības kompānija, kas saucās Merkas Palitika, vēl trīs reizes bagātāk, un pie reizes vēl no izglītības ministrijas tika izkaukts lielais tablo pasaules čempionāta vajadzībam. Kur tas palika pēc tam?
Bet nu, tādi tie apstākļi. Arī šajā reizē te notiks noteikti visādas skaislības, jo lēmumu par to, vai vajag vai nevajag mums šo čempionātu, drīzāk pieņems nevis Hokeja federācija, bet valdība, jo valdība maksā par to. Un ja valdība, ja mūsu valdība būtu saimniecis gudra un atbildīga, viņš šobrīd pateikt nē. Jo tās ir lielas izmaksas, tās ir nātaisnojošas izmaksas, hokejs nav visa dzīve, un viņi atteiktos jau šobrīd, un pierreiz solidarizētos ar Baltkrievijas demokrātisko savienību, ar to sabiedrību, kas tur ir. Taču, nu, zin kā ir, ja, piemēram, tāds figurants kā Edgars Jaunups nebūtu šobrīd iesaistīts savā šmucēs, savā partijā, Es dotu 100 punktus, kad tiktu virzīts stāsts par to, ka Rīgai vajag visu, jo kas tad beigu vēl apmaksā to visu uzņēmēji, bet kas dal to naudu? Politiķi. Tātad politiska bezatbildība. Un attiecīgi politiķi vienmēr mācēja šādos apstākļos arī savu kumosu saskatīt, sadalīt un arī atgādināšu īpašās attiecības, kas, piemēram, ir Jaunup kungam ar Savickungu. Tur arī var būt interesants stāsts, varēja būt, ja, es kā jau saku, Jaunupam šobrīd citas problēmas, varbūt tāpēc politiķi pie šī te hokeja kumosa nestāv tādā rindā, kā būtu darījuši citkārt. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.